disfāgija ir samērā biežs traucējums pēc dažādām slimībām vai cilvēkiem novecojot. Un disfāgija divos vārdos ir īšanas traucējumi. Ir grūtības norīt, vai norīt vispār, vai arī norījot gadās kļūmes un tas, ko rī, neaiziet tur, kur jāaiziet, uz kuņģi pa barības vadu, bet nonāk, piemēram, elpošanas ceļos. Ja mēs runājam par rīšanas traucējumu komplikācijām, viena no nozīmīgākajām noteikti ir aspirācijas risks, jeb aizriešanās risks. Ko rada šī aizriešanās ir aspirācijas pneimonija, jeb vienkāršāk runājot plaušu iekaisums. Līdzīgi tās ir arī dažādas smagšanas epizodes, un, piemēram, augstais malnutrīcijas risks, jeb uzturu uzņemšanas nepietiekamība. Ir svarīgi vērsties pie speciālista pēc palīdzības, lai sastādītu adekvātu terapijas taktiku. Tomēr, tikmēr, kamēr mēs gaidām vizīti pie speciālista, mēs varam ievērot 3 nozīmīgākos aspektus, lai sev palīdzētu un mazinātu aizriešanās iespēju. Pirmais no tiem noteikti ir pozicionēšana, jeb poza, kādā mēs uzņemam uzturu. Tas, kas ir svarīgi. Personai, kurai ir rīšanas traucējumi, vienmēr ir jāatrodas sēdus. Ideālā gadījumā 90 grādu leņķī mugura piespiesta pie kāda atzveltnes, tad mums ir svarīgs muguras balsts. Iegurnim ir jābūt stabilam, krūškurus ir stabils, kājas pie zemes, galva vienmēr skatās taisni un perfekti, ja mēs varam nedaudz zodiņu noliekt uz leju un piespiest pie sevis. Tādā veidā nedaudz aizsargājot elpceļus. Šī ir viena no būtiskākajām pozām, ko varam ievērot, ja pacients to spēj īstenot. Ja persona nav iespējams ēšanas laikā nosēdināt sēdus krēslā, tad mēs noteikti varam izmantot arī spilvenus kā muguras balstu sēžot gultā, atkal jau saglabājot 90 grādu leņķi, stabilu iegurni, stabilu rumpi, galva taisni, nedaudz zods piespiests pie sevis un uz leju, tādā veidā kontrolējot elpceļus un kontrolējot barības kumosu virzību cauri mutes dobumam. Iepriekš minēto pozu mēs varam saglabāt arī tad, ja pacients ir atspēdies ar sānu. Mēs varam pozicionēt viņu no sāna, stabili piespiežot ar spilveniem. Līdzīgi spilvens varam izkārtot arī aiz personas muguras un otrā sānā, tādā veidā gūstot maksimālu atbalstu perimetrāli no visām pusēm. Otrs nozīmīgais aspekts, lai palīdzētu personai, kur ir saskārusies ar rīšanas traucējumiem, ir mutes dobuma higiēna. Mutes dobumu ir vēlams attīrīt gan pirms barības uzņemšanas, tādā veidā iztīrot aplikumu un palīdzot nedaudz uzlabot jušanu un kontroli. Otrs svarīgais moments ir attīrīt mutes dobumu pēc pārtikas uzņemšanas. Ņemot vērā to, ka pacientiem, kuriem ir rīšanas traucējumi, bieži ir problēma ar pārtikas uzkrāšanos mutes dobumā, ir būtiski vienmēr pārbaudīt, vai mutes dobums pēc ēšanas paliek tīrs. Mēs noteikti to darām sēdus pozīcijā, kā iepriekš rādīju ēšanas laikā. Pacients ir sēdus 90 grādu leņķī ar nedaudz piespiestu zodu uz leju. Šī ir visdrošākā poza. Tomēr, ja nav iespējams to nodrošināt, iespēja personai ir apgulties arī uz sāna. Nedaudz zodiņš skatās uz leju un pie sevis, mutes dobumu atveram un mēģinam to iztīrīt. Vai nu mēs to varam darīt ar zīdaiņiem paredzētu zobu birsti, vai tā ir zobu birsta ar īpaši mīkstiem seriņiem, lai nekaitātu personai. Tāpatās arī tā var būt mitra salvete, vai tas var būt, piemēram, ar mārli aptīts pirksts. Mēs noteikti varam izmantot arī zobu pastu, bet, ja mēs runājam par pacientu, kuram ir rīšanas traucējumi, tad tomēr būtu vēlams izmantot zobu pastu, kur ir floru nesaturoša, un vēlams, lai tā nav putojoša. Pēc tīrīšanas, izmantojot zobu pastu, arī mēs mutes dobumu no zobu pastas varam atbrīvot, izmantojot visparastāko mitro salvetīti vai parastu salveti. Trešais ārkārtīgi nozīmīgais aspekts, kurš ir jāievēro jebkurai personai, kurai ir rīšanas traucējumi, noteikti ir diētas pielāgošana. Šajā gadījumā mēs runājam galvenokārt par 2 ļoti nozīmīgiem momentiem. Pirmais ir telpa, kurā persona uzņem uzturu. Tātad ir svarīgi, lai šī telpa ir iespējami mierīga, klusa, lai nav nekādu apkārtēju stimulu, kuri varētu provocēt uzmanības novēršanu. Tā noteikti ir situācija, kurā ir kāds, kurš var pārliecināties par pārtikas temperatūras atbilstību, lai izvairītos no iespējas, ka pacients var apducināties. Līdzīgi mēs arī cenšamies neēst un nedzert vienlaicīgi, ēdam ļoti bieži, bet ļoti mazām maltītēm. Perfekti, ja varam ievērot arī regularitāti laikā, kurā mēs uzņemam uzturu. Tātad cenšamies ēst visas dienas garumā, mazas maltītes, vienā un tajā pašā laikā. Noteikti vienmēr pārliecinamies par to, ka mutes dobums ir iztukšots pirms mēs ņemam nākamo kumosu.
Ja mutes dobums nav tukšs, nākamo kumosu mēs noteikti personai nepiedāvājam. Tāpat arī ļoti svarīgi, lai šis kumos ir tikai puse no teikarotes vai viens teikarotes izmērā. Tātad maziem gabaliņiem, ļoti lēni, vienā un tajā pašā laikā iespējami mierīgā telpā. Ja runājam par pašu pārtiku, tad ir ļoti svarīgi izvairīties no sausas pārtikas, tātad sausa maize, sausa grīķi, sausi rīsi. Mēs noteikti neēdam cepumus, krekerus, riekstus. Tāpat tie var būt dažādi musli, cieta gaļa vai vienkārši kāda cietāka pārtika. Ja ir iespēja izvēlēties ēdienu, kuru lietot līdz brīdim, kad mēs esam nonākuši pie speciālista, tad tie noteikti var būt dažādi ķīseļi, želejs, krēmi, tie var būt jogurti, tā var būt omlete, vēlams viendabīga. Tāpat tās arī dažādas biezas zupas, kartupeļu biezenes, augļu biezeņi, dažādas mērces. Ja arī uzturā lietojam kaut ko sausāku, būtu vēlams tam pievienot kaut ko, kas padara šo produktu nedaudz mitrāku. Tātad esam sēdus pozīcijā, pēdam, vismaz 30 minūtes pēc uzturu uzņemšanas turpinam sēdēt un tikai tad varam turpināt savas ikdienas gaitas.